Šodien šeit Eiropas parlamenta ārkā Strasbūrā Eiropas koncertu reformistu grupa organizēja konferenci Putins un ne tikai. Par ko bija runa? Protams, par to, kā Krievijas stratēģijas zaudēja karu un kādas secinājumi no tā ir jāiet. Mums bija lieliski runātāji, labi zināmais Aleksejs Arestovičs, arī Marks Fegins un vairāk citi, kuri faktiski iezīmēja, un tur nebija lielas domstarpības par to, ka Krievija jau stratēģiski šo karu ir zaudējis jautājums, kas tālāk, kas pārvalda šo sistēmu, un tas nav tikai Putins, bet drošības struktūras, ko mēs arī labi zinām Krievijā. Un tas būtiskākais ir tāds strateģiski lēmumi un arī taktiski, ko mēs pieskārāmies. Tas, kas mazliet apbēdināja, ka zālē bija gan, teiksim, Andris Kubilis bijušais vietos premjerministrs, arī tāds mans kolēģis šeit, un daudz poļu deputāti, čehi, vēlas no eiropieši un baltieši, un te pašā laikā lielā mērā šīs konferences mēķis bija parādīt arī tiem, kas tālāk dzīvo no frontes līnijas pašreizējās Ukrainā, tomēr saprast no pirmavotiem to situāciju, kāda ir gan Ukrainā, gan Krievijā. Un nu, tā mums te bieži vien iet un skaidrs, ka mēs neapstāsimies, mēs turpināsim informēt mūsu kolēģis, lai viņi saprot, kas īsti ir šis Putina kara apdraudējums Ukrainā, un tas neskar tikai Ukrainā.